Re, viss ēters ir te! Nākamā valdība jau ir iegūst pavisam skaidrs aprises, zināmi visu ministru amatu kandidāti. Valdība varētu tikt apstiprināt 11. februārī. Ar kādiem kompromisiem tā sastiķētu un kādu dzīvi soli valsts iedzīvotājiem, to pārunāsim ar politologu Filipu Rajevsku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Paldies, ka esat mūsu studijā tik agri. Runāsim par, protams, to, ka tikko vakar ir tapuši, zinām, visi ministru vārdi arī no vienotības puses. Kāds kopumā līdz ar to bijis šis valdības veidošanas process un vai var teikt, ka tā ir gandrīz gatava? Nu, šoreiz es domāju, ka var teikt, ka viņi gandrīz gatava. Būtībā viņi jau tādu sajūtu, ka varētu jau stiprināt šonadēļ, bet nu, es saprotu, kaut kāds finesis, kas premjera kandidātam vēl ir jāpieslīpējums, bet nu, es domāju, ka mēs tiksim pie valdības jau nākošanadēļ. Vienotība vakar dienas sākumā nosauca katram amatam divus kandidātus, un tad tikai dienas beigās kļuva zināms, kuri tad ir tie īstie izvēlētie. Jūsuprāt, kādēļ šāda rīcība? Nu, es domāju, ka viņiem vismaz kaut kā vajadzēja turpināt to stāstu, nu, ka mēs ļoti demokrātiski atvērti, un tad nu, ir kandidāti, un tad tā balsošana. Es domāju, ka lielā mērā iekšē jau bija skaidrs, kas būs, bet nu, tas process vismaz šai gadījumā tas tika izturēts līdz pēdējiem, ka ir tā spēle atklātības un demokrātijas iekšējās nospēlēt. Jo būtībā jau demokrātija var būt arī iekšēnē, vienkārši beigās izvirza konkrētu kandidātu katram amatam, tā vismaz no malas liek. Jā, bet kā mēs zinām, vienotības gadījumā demokrātija ir arī saistīta ar ļoti elegantu kašķu iznešanu plašākai sabiedrībai un mediju apskatei, un tad tā cita demokrātija. Nekādas publiskas diskusijas gan nenorisinājās par abiem esošajiem ministriem, Kozlovska un Rinkeviča. Nu, es domāju, ka šajā gadījumā es saprotu, ka varētu būt ļoti liela ietekme premjera kandidātam. Jo premjera kandidātam ir tomēr veto tiesības pateikt, nu, šo ministru es gatavs strādāt vienā komandā un ar šo ne. Un es domāju, par ārlietu ministru jau noteikti. Man liekas, komentāri nav, visi zina kvalitātes, viņš jau kādu laiku ir ārlietu ministrs. Un es nedomāju, ka tur kādam varētu būt pretenzijas. Un pa iekšlietu ministru... Arī es teikšu tā, viņš ir labi iestrādājies, viņš ir spējis, ja mēs skatāmies pēdējos gados arī kūleni izmest, pāriet no vienas partijas uz otru, pietiekoši priekš sevī veiksmīgi nezaudējot savu amatu, iziet cauri vēlēšanas ietam, un domāju, ka tur arī domāju, ka nebija pretenzija kā pret komandas biedru. Runājot par koalīcijas partijām, tām būšot grūti strādāt kopā, tā izteikusies vienotības līderis Olvi Tāboltiņa. Cik liela ir iespēja, ka vienotība jaunajā koalīcijā varētu kļūt par tādu kā iekšējo opozīciju? Es domāju, ka tā pirmā lielā problēma, jautājums ir no vienas puses, mēs redzam, ka ir apmierināts visas grupas iekšējās, veidojot šo valdību. Viņi ir pazaudējuši vienu amatu, viņi pazaudējuši valdošās pozīcijas, bet, ja mēs runājam par iekšējām grupām, izskatās, ka visi kaut ko būs dabūjuši, un tas varētu tā kā garantēt īstermiņā kaut kādu mieru iekšēju. Un tas ir tas, kas ir vissvarīgākais Kučinskim kā premjeram, lai tā partija kaut cik turētos kopā, un lai viņš var reitināties ar 23 balsīm parlamentā. Un tas ir tas tā otra lielā problēma, cik ilgi tas iekšējais miers saglabāsies, jo ambīcijas nekur nav pazudušas, aizvainojumi nav pazuduši, un es nedomāju, ka tā uzreiz visi aizmirsīs šo zaudējumu vienotībā iekšēnē. Pirmkārt meklēs iekšējos vainīgos, bez tā jau, nu, es domāju, tas neiztiks. Nu, un, protams, kā jau vienotībā ir parasti skaļi arī norādīs uz vainīgajiem. Tāpēc es domāju, ka tas ir tas, kas visvairāk apdraud valdību. Vienotības līderis Olvi Tāboltiņa arī paziņoja, ka partija uzņemsies īpašas rūpes par pensionāriem un par bērniem. Jūsuprāt, šis te teiktais, cik nopietni tas ir uztverams? Jā, nu, man tāda sajūta bija, ka tas tā drusku robežojas uz politiskā cinisma robežas. Es saprotu, ka ir zināmas dusmas par to, kas ir noticis. Ir dusmas, ka tagad ir otrā loma valdībā. Un tad gribas tā kā norādīt it kā uz zaļo zemnieku iepriekšējās politikas, it kā, nu, viņuprāt, nekorektumu attiecībā pret vienotību. Un es domāju, šī ziņa vairāk bija politiskiem partneriem, mazāk vēlētājiem, bet nu, viņi izskanēja ļoti tādā cietā un ciniskā veidā. Es domāju, ka šajā gadījumā to vajadzēja vairāk varbūt pieturēt pie sevis un vairāk varbūt tā rīcību parādīt, ja tu tiešām to plāno darīt. Kā jums šķiet, vai tas bija domāts gan par
koalīcijas partneri iepriekšējo politiku konkrētajā ministrijā, piemēram, labklājības. Un varbūt tas bija arī par to, ka, lai redzētu, ka mēs jums parādīsim, mēs varam iekšē spuroties pretī, vai kā jūs uzskatāt? Es domāju, ka tas ir vairāk stāsts, ka mēs jums dzīvi komfortablu nepadarīsim. Tieši otrādāk mēs mēģināsim izdarīt visu, lai mazinātu jūsu reitingus. Vai tas, nu, tā teikt, jau neuzliek zīmogu, tā, ka Kučinska valdība ļoti iespējams nestrādās tā harmoniski un saskanīgi, bet gan to plosīs arī tās iekšējās pretrunas. Es domāju, ka par harmoniju būs ļoti sarežģīti runāt, bet es domāju, ka Kučinska personība, tas, ka viņš ir ļoti mierīgs un spēja vest sarunas līdz pēdējām, neizjot ārpus kaut kādiem pieklājības un politiskās diplomātijas rāmjiem, tas, es domāju, būs liels plus priekš viņa saturot valdību kopā. Vai tur ir bijusi vērojama bloķēšana? Zaļo un Zemnieku un Nacionālās apvienības starpā, par ko šobrīd arī vienotība it kā izsakās? Jā, bloķēšanās bija notikusi, un ja mēs skatāmies vienotības tās prasības, jo tās prasības sākumā bija šausmīgi cietas prasīt, taču gan satiksmes ministru, gan tieslietu ministru, gan varām ministru, gan veselības ministru, un viss šīs prasības tā arī palika neapmierinās. Tas parāda to, ka tomēr ir nostrādājis lielā mērā bloks, kas kā rezultātā vienotība bijusi spiesta piekāpties un saņemt tikai vicepremjera amatu kā kaut kādu bonusu. Starp citu, jā, runājot par šo te vicepremjera amatu, jūsuprāt, cik liels tāda pievienotā vērtība būs šim amatam? Tas ir būs atkarīgs no paša vicepremjera. Es domāju, ka lielā mērā, jo ir nosaukts, ka Arvils Sašrādens būs šis vicepremjers, es domāju, ka tas varētu būt labs tramplīns priekš viņa kā politiķi. Viņš ir bijis visu laiku tāds vairāk otrā plāna politiķis vienotībā. Un šis varētu būt tramplīns un iespēja viņam parādīt sevi pieteikt kā pirmā līmeņa politiķim. Un izveidoties arī kā jaunai sejai, jaunam līderim vienotībā. Vai tas izdosies, to mēs redzēsim, bet es domāju, ka tas ir viens no plāniem iekšējiem. Bet principā, ja premjera biedrs īpaši ausis nekustināt, pieņemsim, tad arī no tā amata liela jēga nebūtu. Tur nav nekādi akmeni iecirstie pienākumi. Jā, tur ir status. Status, un šo status var ļoti labi izmantot, jo tomēr esi otrais cilvēks valdībā, un tas ir, teiksim tā, tas ir iecirst akmeni, kad tas ir otrais cilvēks valdībā, kas vienmēr premjera prombūtas laikā vada kabineta sēdes. Jūsuprāt, cik nozīmīgi ir vienotībai šis tēmats, lai parādītu savu tomēr līdzās būšanu valdībai kaut vai ar otro cilvēku? Nu, es domāju, tas tiešām būs atkarīgs no tā, vai Arvils Sašrādens spēs iedzīvināt šajā premjera biedra amatā kaut kādas īpatnības, kaut kā tādu, kas būs tieši raksturīgs viņam kā politiķim, un kas būs varētu tikt pārnest arī uz vienotību kā uz politisku partiju. Un dot plus viennozīmīgi. Viņi cīnīsies pa plusiem, jo viņiem nav kur reitingos atkāpties. Viņi ir uz 5% robežas, un es domāju, ka tas ir tas uzdevums galvenais – profilēties, parādīt, ar ko viņi atšķirās un ar ko viņi labāk pret saviem konkurentiem. Izdosies vienotībai audzēt reitingus līdz nākamajām vēlēšanām? Es domāju, ka tas ir ļoti sarežģīts uzdevums, jo tā situācija, kāda viņi ir, ir parāda to, ka ļoti reti, kam šādā situācijā, ļoti reti, kurai partijai izdevies izkārpīties no šiem mīnusiem. Un pats galvenais tā problēma, ka vienotības iekšējās vienotības trūkums ir tas, kas visvairāk nepatīk vēlētājiem. Kā ir ar vēl kādu aktualitāti, par ko arī valdības veidošanas saruna kontekstā izskanējuši dažādi partneru izteikumi? Kāda ir Aivara Lemberga ietekme Zaļo un Zemnieku savienībā un tās veidotajā valdībā, jūsuprāt? Nu, es domāju, vismaz tas, ko mēs redzējām vizuāli arī televīzijās, ka viņš piedalījās sarunās un viņš ir viens no Zaļo Zemnieku apvienības veidošo partiju vadītājiem. Un es domāju, viņa ietekme nav ne mazinājusies, ne vairojusies. Viņa tur ir un viņa ir nācies rēķināties visiem. Māra Kučinska veidota valdība visticamāk apstiprinās 11. februārī jau pavisam drīz. Kāda ir jūsu prognoze? Izdosies nostrādāt līdz nākamajām vēlēšanām vai tomēr, iespējams, piemēram, vienotība atkal mēģinās veikt dažādas aktivitātes, lai atgūtu varu savās rokās? Es domāju, ka pirmkārt tas viens no tādiem stūrakmeņiem ir nākošās pašvaldību vēlēšanas. Un es domāju,
ka darīs visu, lai nostrādātu līdz pašvaldību vēlēšanām. Un pēc pašvaldību vēlēšanām varētu runāt par kaut kādām pārstrukturēšanām, lai varētu nopozicionēties politiskās partijas uz nākošām saimas vēlēšanām. Un tās varētu būt kadru pārmaiņas, bet pagaidām izskatās, tas cietais bloks starp šiem trim koalīcijas partijām liek domāt, ka šai partijai diezgan liels izredzes ir nodzīvot trīs gadus. Vai tas, kā top jaunās valdības deklarācija sola iedzīvotājiem? Arī kādus pavērsienus? Es teikšu tā, ka pirmkārt ir jāskatās ne tikai deklarācijā, jo deklarācijas mums ir vienmēr diezgan labas, un es tā kā neapšaubītu kvalifikāciju cilvēkiem, kur ir raksts šīs deklarācijas. Viss jau atdurās pret tā, kā būs ar to deklarāciju izpildu. Un būtu ieteicams, ja ir interesi pa politiku sekot, kā tad tiek pildīta deklarācija, jo viens bija cerīgs uzstādījums no Kučinsku, un ka viņai jābūt vienkāršai, saprotamai un viegli atsakojamai. Un jācer, ka tad viņa tāda arī būs, un arī būs viegli atsakojama.